Sveiks. Šodien mēs atrodamies tādā diezgan lielā nekurienes vidū. Un nekurienē mēs esam atbraukuši ar Homo Ecosu. Jū. Darbiniekiem. Čau. Čau. Un šeit ir Madara. Ieva. Un no Homo Ecosu vēl viena pārstāve Sanita. Un Ieva mums izstāstīs, kas šī ir par nekurieni. Esat ieradušies Ziemeļvidzemes reģiona atkrituma apsaimniekošanas poligonā. Atkrituma poligonā Daibi, tātad tā mums ir vienīgā vieta, kur Ziemeļvidzemes reģionā tiek noglabāti atkritumi. Un ar Ziemeļvidzemes reģionu sevi ietver tātad, nu jau var teikt, bijušos Cēsu, Limbažu, Valmieras, Valkas rajona teritoriju. Šeit jūs redzat, kā tiek apsaimniekoti atkritumi, kā tiek noglabāti sadzīves atkritumi. Šeit var arī redzēt, kas notiek ar šķirotiem atkritumiem, kā tie tiek sagatavoti tālākai pārstrādēji uz rūpnīcām. Šeit jūs arī varat redzēt, kā tiek iegūta biogāze, kā tā tiek sadedzināta un iegūta elektrība un enerģija un siltums. Tāpat tās arī varat redzēt, kā tiek attīrīts infiltrāts šķidrums, kas rodās, kad caur atkritumiem iziet lietus nokrišņi, ūdens un vēl jūs te daudz citas interesantas lietas var būt. Tā būtība ir tāda, ka atkritumi tiek noglabāti vidē droši. Un tas viens no veidiem, kāpēc tas ir droši, ir sekojoši. Tiek izbūvēta pamatne, un šī ir pirmās krātos pamatne. Un mērogā viens pret vienu, tāda viņa arī ir, kā saka, zem tiem atkritumiem, kur mēs te garām iesim, ja? Tad šādi ir pamati. Tad ir māla slānis, viens metrs, tad ir ieklāts speciāla plēve, tad ir ģeotekstils, te var redzēt tādu, te melnās vītriņa, nē, tas ir ģeotekstils, bet šeit tu redzi tādu melnas vītriņa, tā ir plēve, skatīsies, no, jā, kā piemēr parādīt, kā viņa izskatās. Nu, lūk, tad ir tā, ka, protams, ir ievietots arī caurulis, tās ir tās caurulis, kurās nonāk tas infiltrēts. Pie pašām caurulēm ir 50 cm augstumā novietot šie te oļi, jo tas ir drenējošais slānis, caur kuru tā kā izsūcās tas šķidrums un nonāk šajā caurulēm sistēmā. Tur, kur caurulis nav, tur ir smiltis. Kā ir caurulis, tā lūk šāds ir. Ja? Un tā ir tā pamatne, un tad šeit mēs sākam globāli 20 metru augstumā šos te atkritumus. Un tad, kā es teicu, šķidrums sūcās cauri, viņš ir smuki nāk, nonāk līdz šeienai, līdz caurulē, nu, līdz šai vietai, un tālāk viņš tiek novedīts uz tām caurulēm, un tad tālāk aizmēs. Kurā brīdī tas caurulis ir vaļējis, ka viņš tur nonāk, viņš ar caurulēm, vai tām caurulēm ir tāda caurulē? Jā, nu viņām ir tur tāda caurulē, jā, nu tur tehniski jā, ir, kad ienāk iekšā, un tālāk viņš uz doto brīdi tur ir uztaisīta tā kā notec, ka viņš tādā dabīgā plūsmā aizvirzās, nu, no augstākās vietas aizvirzās uz to baseinu, jā. Nu, lūk, tāda ir tā pamata. Un gāzes trubas? Jā, un savukārt gāzes trubas ir līdzīgi, nu, ir pavisam vienkārši tātad divos līmeņos ir ieraktas, nu, vienkārši atkritumos izroka vienkārši grāvi, stādies priekšā grāvis, ja tikai ir atkritumi, malas ir atkritumi, jā. Un tur tiek ievietotas caurulis, tās ir mazākas diametrā, tās nav tik liels kā šīs, jā. Un tieši arī tāpat tās ir šis te drenējošais slānis un aiziet tur, un tad tā gāze, viņa vienkārši tiek tātad, nu kā lai saku, viņa tur tajā izdalās, un viņa, es nemācēšu to tehniski izstāstīt precīzi, kā viņa tur nonāk tajās caurulēs, ja, bet tās ir, bet nonāk, jā, teiksim, jā. Bet viņas ir tā kā atkritumiem tā kā augšpusē, un gāze iet uz augšu. Jā, nu tāpēc tās caurulis ir divos slāņos, ja teiksim, pirmais slānis, bet tad no tā zemākā slāņa aiziet tajās pirmajā sistēmā, un pēc tam, nu, virs tām caurulēm tās atkrituma slānis ir nākamais cauruļu slānis, kura, un tad būs vēl trešais, būs trijos līmeņos būt.
vakars. Esam pabijuši Ziemeļvidzemes atkrituma apsaimniekošanas organizācijā, kur atrodas pie Valmieras un tā mistiskā vieta, ko es sākumā teicu, tā ir 30 km ārpus prom no Valmieras. Saucās Taibe. Jā. Un mēs bijām uz to ten organizāciju, uz ZAO. ZAO, jā. ZAO. Un pēc tam bija Valmieras augstskolā bija Zaļās dzīves skola lekcija, un tur arī bija Ieva uzstājās ar savu prezentāciju, un arī uzstājās, un jūs viņus varat noskatīties, es piežat, redz, kur šeit viņus ieliks iekšā. Un tur Ieva uzstājās, un uzstājās arī Homo Ecos pārstāvis, ar kuriem mēs šodien pavadām visu dienu kopā. Un mēs ar viņām braucam šobrīd mājās, un kādi jums ir iespaidi par šīs dienas pasākumiem? Diezgan gara diena bija. Ļoti vērtīga diena. Es beidzot uzzināju detaļās, ko īsti vajag mest plasmasas atkrituma konteinerī, kad šķiro. Jo līdz tam es gluži nepiedodamā kārtā biju dzīvojis ilūzijas, ka tur var mest visu plasmas, bet kā izrādās, tur var mest tikai pēc pudeles, plasmasas maisiņas un vēl tādas pudeles, kurās iepriekš ir bijis šampūns, matu, nezinu, kondicionieris, tīrīšanas līdzekļi un arī tetrapakas jau var mest, tikai pēc tam jāizskalo. Par to es ļoti priecājos. Tās ir ļoti praktisks un noderīgas zināšanas. Jā. Un tās zināšanas arī jūs varat iegūt, ja jūs spiežat atkal uz tā te video. Tas tā. Pielēc arī. Tas tagad viss, mēs braucam mājās atpakaļ. Viss. Tā.